20. aprīlī starptautiskā projekta Jaunieši par demokrātiju ietveros Rīgas lietuviešu vidusskolā norisinājās diskusija par Latvijas ieguvumiem un zaudējumiem pēc iestāšanās Eiropas Savienībā. Tās mērķis bija veicināt jauniešus domāt un diskutēt par Latviju kā Eiropas Savienības daļu, tās ieguvumiem un zaudējumiem visdažādākajos aspektos. Tieši jaunieši ir tā sabiedrības daļa, kuru šodien pieņemtie lēmumi ietekmēs vistiešāk. Tādēļ ir svarīgi, ka viņi apzinās savas iespējas, tiesības un pienākumus, ko sniedz Latvijas dalība Eiropas Savienībā. Es domāju, ka tas ir visnotaļ, pieņemsim, Latvijai noderīgi, ka ir Eiropas Savienība, jo, pieņemsim, tāpat ceļošana, tā ir milzīga iespēja cilvēkiem, tiem pašiem studentiem mācīties ārpus savas valsts, iegūt jaunas zināšanas. Diskusijā piedalījās arī Eiropas parlamenta informācijas biroja vadītāja asistente Jolanta Bogustova. Viņa iepazīstināja jauniešus ar Eiropas Savienības sniegtajām iespējām, salīdzinot šī brīža situāciju ar to, kāda tā bija pirms Latvijas iestāšanās Eiropas Savienībā. Es domāju, ka viņi atver savus prātus, tās lietas, kas līdz šim liekas tādas garlaicīgas un man neskarošas, kļūst par personiskām un daudz labāk saprotamāk. Un tajā mirklī, kad mēs viens ar otru sākam strīdēties par kaut kādu tematu, mēs viņu sākam labāk izprast. Un beidzot pārliecināt vienu par otru, mēs saprotam, ko mēs nezinām un kur mēs varētu vairāk zināt. Diskusijas dalībnieki tika sadalīti darba grupās. To uzdevums bija novērtēt ieguvumus un zaudējumus Latvijas dalībai Eiropas Savienībā. Vēlāk grupas pārstāvis devās auditorijas priekšā un prezentēja darba gaitā radušos secinājumus par to, ko tad īsti Eiropas Savienība ir devusi Latvijai. Ar diskusijas uzzināju daudz vairāk un pats ieguvu īstenībā daudz vairāk. Un es domāju, ka tas ir labāk nekā vienkārši noklausīties kādu cilvēku un pēc tam vienkārši palikt uz mutes nesaprašanu. Arī Jolanta Bogustova aktīvi iesaistījās prezentācijās un uzdodot jautājumus mudināja jauniešus argumentēt savu viedokli. Viņa norādīja, ka aktīvas debates palīdz veidot labāku izpratni. Jaunieši atzina, ka tikšanās bija interesanta un noderīga. Es uzzināju to, ka daži cilvēki ir par to, ka vajadzētu pagarināt mācību gadu, ka daži ir arī par to, ka saīsināt. Tas bija ļoti interesanti. Es esmu, protams, par saīsināšanu, lai nebūtu Latvijā tā kā visā Eiropā, kad mācās tur līdz jūnija vidum un sāk jau mācības augustā. Santa Bērziņa, Kuntī Berzinska, projektam Jaunieši par demokrātiju.